Divu rezultīvu komandu duelēs Rīgā FC ciemos pie Tukuma pauze rapļavās. Tukumniekiem savainots Leonī, viņa vietā Derožinskis, kā arī pēc diskvalifikācijas atpakaļ Reingols. Savukārt Rīga beidzot vārtos Franks Davids Orols, pamatsastāvā arī Badamosi, kamēr rezervē Ramires. 6. minūtē Rudolfs Reingols pārbauda savu bijušo komandas biedru Orolu ar sitienu no distances, noķer Frankijs. Bet šeit jau 13. minūte un Oloko skrien pretī vārtiem, sitiens ar kāju atvaira Orols. 16. minūte, kā jau Mārtiņš maina malu, Salaks Sulāts dabū bumbu, sitiens no distances un Baturinam jāatvairā. Uzreiz stūra sitiens seko piespēles tuvo stabu un tur Oloko apsteidza Badamosi un raida bumbu savos vārtos Oloko ēdē. 20. minūte, kā jau Mārtiņš garā piespēles sodlaukumā, tur vēl palicis Černamortīs, un viņš ar galvu raida bumbu mērķi 2-0 dubulto pārsvaru Rīgais. Bet Tukums te būtu Tukums, ja negūtu vārtus. 40. minūte Derkačs piespēle nedaudz pielabo Derožinskis, un šeit jau uzvar divcīņā pret aizsargu Oloko, triecot bumbu vārtos. Oloko 13. vārti sezonā. 49. minūte iznīcina Rīgā aizsardzību, Džozefs Oloko ēda apspēlē divus sitiens un uzņem šo bumbu Franks Davids Orols. Iespaidīgs mačs. Tomēr 10 minūtes vēlāk noņem spriedzi Badamosi, Meisa Diobs iespēlē vārtu priekšā un tur Badamosi valda, divi pieskarina bumbu vārtos 3-1. 67. minūtē Žonam Kristianam iespēja no distances, sitiens stūrī gana sekmīgs, bet Batūrins arī vārtos strādā. Skatāms mačs starp divām komandām, kuras daudz gūst vārtu. Šoreiz Rīga iesta vairāk un aizvada 3 punktus no pauze rapļavā. Grobiņa pret Supernova. Grobiņas rindās vairs nav Molotkovs, diskvalificēti Kļuškins un Sidrovs, bet atpakaļ pamatsastāvā Ukrainas Ivans Maķušenko. Kamēr Supernova rindās atgriežas Eduards Emsis, arī Diobs, divi spēlētāji, kuri bija traumēti iepriekš. 5. minūte un izcēla iespēja Grobiņai. Žuzē atstāja bumbu Holodam, Holodas sitiens stūrī, bet neprecīzs sitiens garām vārtiem bumba lido. Supernova standarts 23. minūte neaizsniedzās līdz bumbai Liznovs, toties aizsniedzas Cīrulis akrobātiskā lēcienā, bet netrāpa vārtos tomēr. 38. minūtē Samatē Bambā uzņemās iniciatīvu, gandrīz iesoļo sodlaukumā, bet izšķirās par sitienu, sitiens pa vidu un Kudrjaucevs vietā. 48. minūte kurioza epizode. Vjačslavs Kudrjaucevs mēģina ievadīt bumbu spēlē, trāpa Liznovu vispirms ar bumbu, pēc tam arī ar kāju, un tas ir 11 metru soda sitiens, ļoti neparasts. Pats Liznovs arī sit un arī iesit gluži kā pirmajā aplī pret šo pašu pretinieku. 54. minūte labi ieskaita sodlaukumā, Žuzē piespēlē Puzerevskim un garām vārtiem atkal. Mirkli vēlāk rosās uzbrukumā labā formā esošais Agris Glaudāns, sitiens pa vidu vārtiem, Kudrjaucevs atvairā. 78. minūte Devids Dobracovs sit no distances, atcīt savu priekšā Veisbuks, savāc bumbu Raščevskis, jāsat iekšā, nespēja to izdarīt Raščevskis, vēl viens atvairījums Veisbukā. 82. minūte laimīga epizode Supernova komandai. Pēc kontakta sodlaukumā bumba nonāk pie Grikova un viņš to raida vārtos. Pirmie vārti virslīgā Alanam Grikovam 2-0. Supernova otro reizi sezonā ved 3 punktus no Liepājas un paceļās uz 4. vietu turnīra tabulā. VFC Daugavpils uzņem Ogra United. Daugavpilieši nemaina sastāvu. Raivis Skrebels arī šoreiz uz rezervistu soliņā. Kamēr ogrēniešiem atkal liela rotācija, adītais Kalniņš Lurmanis rezervē, bet pamatsastāvā Kabagambe, Marusīs, arī Veikrīgers un Sedols. 2. minūte un tieši Kabagambe tiek pie pirmā momenta mačā. Aiziet garām aizsargam uzsitujās, stūrī beks noķer. 5. minūte izcēla iespēja nesnāk Silagailam uzsist, bet toties sanāk piespēle Kabagambem, viņš sit un bēgs fantastiskā lēcienā atsēt. Daugavpils atbild ar savu iespēju 10. minūtē, Hāšas piespēle uz priekšu, Selā sitiens un Parfjonovs arī vietā. 39. minūte Hāža tiek pie sitiena, tas tiek bloķēts, bet pēc tam Kumakura rupi kļūdās un arī pārkāp noteikumus pret Ukraini Hāržu 11 metri. 11 metrnieku sit Viljams Mukavēle, sit un iesit, atcerās, kā gūt vārtus kādreizējais uzbrucējs. 45. minūte Glebs Mikaļcovs iespēlē sodlaukumā, tur Rostans Džiki tiek galā ar abiem aizsargiem un arī triec bumbu vārtos. Izcili nospēlē uzbrucējs.
58. minūte Klauvē pie sodlaukuma daugavpilieši Džiki bumbu tomēr nedabū, bet tā atles pie Hāržas un viņš sit no distances stūrī. Iekšā 3-0 Artems Hāržā. Vārtu gūmi ar garšu tiešām. 64. minūte Ziedsulēts iespēlē tālāk Silā no Šauruleņķa sitiens un vēl viens atvairījums par Fjonovam. Daudz sit pa vārtiem daugavpilieši šajā mačā. Bet arī ogrēnieši prot gūt vārtus 77. minūte iespēles tuvo stabu un Marks Pačepko raida bumbu tīkliņā. Pirmie vārti virslīgā arī šim spēlētājiem. 3-1 Daugavpils pārtrauc neuzvarēto spēļu sēriju, kamēr Ogre United vēl pēc uzvarām. Toties ar galveno treneri. Nākamajā kārtā komandu vadīs Viktors Mazurs. RFS pret FS Jelgava LNK sporta parkā. Rīdzniekiem atpakaļ pamatsastāvā gan Prenga, gan Odešārie, gan arī Rakič, kamēr ārpus pieteikuma šoreiz Jānis Ikaunieks. Savukārt Jelgavai jubilējas 50. spēle pēc kārtas vārtos Ādamam Dvoržākam. Kombinācija, kas lieliski strādā jau vairākus gadus, 27. minūtē Roberta Sevaļnieka centrējums ar labo kāju un Darko Lemaičs lec sodlaukumā un ar galvu raida bumbu vārtu tīkliņā. 37. minūte un Filips Hašeks, rezultīvais Hašeks sit tālajā stūri un Nerogāls. Izcils lēciens un atvairījums RFS pirmajam numurām. Minūtu vēlāk pēc standarta izspēles nomesta bumbu uz tālo stabu, tur Priors sitiens un Nerogāls atkal noķer. Evgenijs Nerogāls, dāmas un kungi. 39. minūtē Jegors Novikovs slēdzās klāt uzbrukumam sit no distances un vēlreiz atvaira Nerogāls. Jelgavniekus pār RFS nomira otrā puslaika sākumā. Odešārie driblē sodlaukumā iespēlē uz tālo stabu, bet tur jau Lemaiča galva. Viss kā parasti 2-0. 53. minūte slēdzās klāt jau Ķigurs. Jaudīgs sitiens no gaisa un Dvoržāks atvairā. 57. minūte Robertas Sevaļnieka stūra sitiens pagarina bumbu un Dži un no vārtu priekša Sprenga vārtos iekšā 3-0. Bet sulīgu punktu 75. minūtē Mors talā pieliek, padriblē uzsit rikošets un bumba piezmēs vārtos, šeit maz variantu Dvoržākam. 77. minūtē vēl vien iespēja Ķiguram, ko viņam sakārto Saidī, bet vienā pieskarienā tomēr garām vārtiem Mārtiņš raida bumbu. Jelgava pacīnījās, bet tomēr RFS uzvar un uzvar pārliecinoši, kas nenotiek tik bieži šajā sezonā 4-0. Auda pret Liepājas Skonto stadionā beidzot. Audai piespiedu maiņas, Fofana Rūbanis diskvalificēta, rezervē paliek Ibrahims Konē, bet pamatsastāvā pirmo reizi šozonu Ogunži un Kaders Konē, bet vārtos atpakaļ Puriņš. Savukārt Liepāja pirmo reizi šajā sezonā nenorotē sastāvu tas pats 11-nieks, kas bija pret Daugavpili. 21. minūte Edvards Daškevičs salok savu virsū 3 aiztrakus iespēlē sodlaukumā Vergara. Viņš pašopina Kurobenko un iesit stūrī. Vergara, Jāja Vergara atkal ir precīzs, skaists vārtu gūms. 35. minūte, jo tad draudīgs tiešais brīvstiens Liepājai tuvu sodlaukumam. Filipi Vieira sit un noķer šo bumbu Puriņš. 41. minūte izspēlē stūra sitienu Auda, iespēlē uz tālo stabu, tur Kaders Konē tiek galā ar aizsargu iecentrē un ar galvu Vergara vārtos. Atkal skaisti izspēle un 12. vārtu sezonā Jāja Vergara. 52. minūte Liepāja atrod flangā Madu Traorē. Traorē ieskrien sodlaukumā, driblē uzsit un trāpa pa roku Meļņikam. Tieši apsaitē to roku Denisam, ļoti sāpīgi, bet tas ir 11 metru soda sitiens. Sit Filipi Vieira un iesiet, atgriež Liepāja šajā spēlē 1-2. Tomēr ilgi rezultāts 2-1 neturējās. 64. minūte Edvards Daškevičs iecentrē sodlaukumā, tur Kaders Konē pielabo bumbu vārtos. 3-1 pirmie vārti sezonā Kaderam Konē. Mača atlikušajā daļā tuvāk 4. vārtiem bija Auda, bet 3-1 uzvara nostiprina 3. pozīcijā Zaļamelnos. Kārta, kur 4 komandas izcīnīja panākumus tieši ar 2 vārtu pārsvaru un RFS ar 4. Turnīra tabulā Supernova apsteidz Liepāju 4. vietā, tagad dzelten-zilie, bet zemākā Allaš viss gana blīvi līdz pat 9. pozīcijai. Savukārt Bombardieru sacīkstē 1. vietā Oloko, bet tuvāk klāt ir pienācis Vergara 13-12 šoreiz šajā sacensībā. Tuvākajā kārtā Riga uzņems Supernovas Skonto stadionā, vēl vērā ņemams mačs starp Daugavpili un Audu Esplanādē. Savukārt Ogre United jau jaunā galvenā trenera vadībā uzņems Grobiņu apakšgala duelis.